Veidojot ergonomisku mācību vidi, pilnveidojot sporta, informācijas un komunikācijas tehnoloģijas bāzi, Kuldīgas novada vispārējās izglītības iestādē šobrīd norit renovāciju darbi. Vide tiek uzlabota trīs Kuldīgas novada vispārējās izglītības iestādēs – Kuldīgas centra vidusskolā, Kuldīgas otrajā vidusskolā un Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolā. Šāds ieguldījums skolās bija ārkārtīgi nepieciešams, jo nevienam nav noslēpums, ka skolas, kurā patreiz uzturās mūsu skolnieki, ļoti reti, kad ir svaigi būvētas vai jauni būvētas. Skolas ir novecojušas, viņas visbiežāk ir vai nu padomju laikā būvētas vai pat vēl iepriekš kādās vecās mūža ēkās vai kādos ne skolas vajadzībām būvētās ēkās, tad šī te kapitālie ieguldījumi, kas patreiz tiek veikti, ir ārkārtīgi nepieciešami ne tikai Kuldīgai, bet visos novados. Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolā bijusi sporta zāle pārveidota par multifunkcionālu mācību un pasākumu vietu. Pārmaiņas piedzīvo arī vairākas klašu telpas. Vidusskolas direktors Mārtiņš Burke-Burkevics jau domājas par pasākumiem, kurus varēs īstenot noslēdzoties remonta darbiem. Ir noteikti plāni par to, ka šeit notiek nodarbības, kas ir saistītas ar teātri, ar muzicēšanu, jā, tādād mākslas jomas. Un noteikti šeit varēs notikt dažādi semināri. Varbūt pat tās varētu saukt par konferencēm, kurās varētu izmantot tos tehniskos risinājumus, kas šeit būs pieejami. Noteikti tie ir izlaidumi, žetoni vakari, dažādi veidi pasākumi, kas attiecās uz skolu un svētku reizēm, kas ir mums valstī, piemēram. Īpaša vieta, kurā visu var darīt. Šobrīd noslēgti līgumi par mēbeļu iegādi mācību kabinetiem, kā arī modernu informācijas un komunikāciju tehnoloģiju iekārtu iegādi. Kuldīgas centra vidusskolā plānota ergonomiskas mācību vides izveidošana, renovējot mācību telpas, ierīkojot ventilāciju un atbilstošu apgaismojumu, rekonstruējot sporta stadionu un uzlabojot skolas IT nodrošinājumu. Skolās ir vajadzīga ne tikai svaigi, teiksim, vizuālie, izskatī klasēm un svaigas mēbeles, tas, protams, ir ļoti nepieciešams. Bet skolās ārkārtīgi ir nepieciešama tieši inženieru komunikācija atjaunošana, ventilācija, par kuru nebija domāts, vai kas tika izjaukta tajā mirklī, kad notikās skolas siltināšana, logu nomaiņa. Un šie ir ļoti svarīgi aspekti, ko mēs šajā projekta ietvaros cenšamies risināt mūsu lielajās skolās. Tātad katrā skolā darbu izpilde uzsākās dažādo laikā. Tas nav viengabalains projekts. Mēs visās skolās nevarējām uzsākt būvdarbus vienlaicīgi. Būvdarbus Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolā veic uzņēmums Pretpils. Kuldīgas otrajā vidusskolā jau veikta jaunā korpusa pirmā stāva telpu atjaunošana un ventilācijas sistēmas ierīkošana. Vēl šogad plānota pārējo mācību procesa nodrošināšanai nepieciešamo jaunā korpusa telpu un sporta zāles renovācija. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk kā 6 miljoni eiro. Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējums ir nepilni 3,5 miljoni eiro, un valsts budžeta dotācija pašvaldībām ir nepilns miljons eiro. Anna Bilbāne, Matīs Slejs, Skrundas televīzija.